Re, viss ēters ir te! Kādas izmaiņas jaunais gads nesis partiju popularitātē? Pētījuma centra SKDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veiktā aptaujā liecina, ka janvārī joprojām populārākā partija bijusi Saskaņa. Par to bija gatavi balsot 10,6%. Tātad šis pirmais sarkanais stabiņš 10,6% aptaujāto par Saskaņu. Otrajā vietā atgriezusies Zaļo un Zemnieku savienība, kurai salīdzinot ar decembra aptauju atbalsts ir pieaudzis par 1,6% punktiem. Tālāk trešajā vietā ar 7,5% ierindojas jaunā vienotība, ceturtajā vietā un 5,9% ir nacionālajai apvienībai, tad seko attīstībai par ar 4,6%. Pēc tam seko partija Progresīvie, kurai aptaujā atbalstu pauda 3,3% no visiem aptaujātajiem respondentiem. Savukārt atbalstu robežās no 2,5 līdz 3% saņēma veselas 5 partijas, un tās ir Latvijas Krievu Savienība, Jaunā konservatīvā partija, Latvija pirmajā vietā, Latvijas reģiona apvienība un arī Likums un kārtība, kura šodien, kā nu pat dzirdējāt, kongresā lēma nosaukumu mainīt uz katram un katrai. Vēl divām partijām atbalsts pārsniedz 1%, un tās ir partijas Republika un Stabilitāte. Tās lūk ierindojas tajā tālākajā stūrī. Savukārt vēl 1% balsotu par kādu citu partiju. Un salīdzinot ar iepriekšējo mēnesi, būtiskākā atšķirība ir jau pieminētais atbalsta pieaugums ZZS. Citas partijas piedzīvojušas krietni mazākas svārstības, no kurām salīdzinoši lielāks kritums atbalstā bijis Nacionālajai apvienībai. Savukārt, ja salīdzinām vēlētāju skaitu, kas vēlēšanās nepiedalītos vai nezina, par ko balsotu, atšķirība no decembra faktiski nav, jo projām 20% teica, ka uz vēlēšanām neietu, savukārt nepilni 23% atbildēja, ka nav izlēmuši, par ko balsot. Un ņemam vērā tikai tos respondentus, kas spēja nosaukt savu izvēli, tad redzam, ka pie 5% barjeras, kur jāpārvar, lai iekļūtu Saeimā, notiek ļoti liela drūzmēšanās. Janvāra aptauja liecina, ka Saeimā spētu iekļūt Progresīvie un Latvijas Krievu Savienība, savukārt vēl 4 partijas būtu ļoti tūl. Tātad tas ir šeit Latvijas Krievu Savienība un vēl 4 sekojošās partijas. Jāpiebilst, ka līdz Saeimas vēlēšanām atlicis nedaudz vairāk par 7 mēnešiem, un spēku samērs šajā laikā var būtiski mainīties. Un it īpaši ņemot vērā iepriekš sacīto, ka ļoti liela daļa respondentu vēl vispār nav izlēmuši, par ko balsot. Piebildīšu, ka SKDS pētījumā tika aptaujāti 1805 Latvijas pilsoņi vecumā no 18 līdz 75 gadiem. Puse aptaujāto atbildes sniedz internetā, savukārt otra puse intervijās dzīves vietās.